Lai no stabila gadiem ilga eksporta uz Krieviju pēkšņi pārorientētos uz jauniem noieta tirgiem, vairākiem Latvijas uzņēmumiem nācies ieguldīt gan jaunu iekārtu iegādē, gan strādnieku apmācībā. Tāda pieredze bijusi arī Liepājas uzņēmumam Hidrolats, kura nosaukums parādījās šonedēļ publicētajā eksportētāju uz Krieviju un Baltkrieviju sarakstā. Minēto eksportu tas gan pārtrauc jau pērn drīz pēc kara sākuma Ukrainā. Turpina Ines Ķester no TV Kurzeme. Uzņēmums Hidrolats izveidots jau 19. Gadsimtā kā Liepājas mašīnu vagonu rūpnīca. Tagad šeit ražo hidrauliskos cilindrus un apstrādā mašīnu būvs detaļas. Pēc cilindriem labs pieprasījums bijis Krievijas tirgū, bet pirms dažiem gadiem notikusī Krievijas rubļa krīze Hidrolatam bijis pamudinājums sākt eksportu arī uz Ziemeļvalstīm. Tāpēc brīdī, kad sākās karš Ukrainā, Hidrolats uz Krieviju eksportēs vairs tikai 20% saražotās produkcijas. Sadarbība ar agresoru valsti nolemts pārtraukt vēl pirms sankciju ieviešanas. Mums nebija vēlēšanās sadarboties, jo mēs priekš sevīm sapratām, ka tādā veidā mēs varam atbrīvot kaut kādas mašīnas būs iespējas Krievijas federācijas teritorijā, līdz ar to viņam būtu vairāk iespējas būvēt kaut ko citu. Lēmumu pieņemt bijis viegli, taču atrast produkcijai jaunu eksportu tirgu jau sarežģītāk. Kad tas Eiropā izdevies uzņēmumam, nācies ieguldīt savus līdzekļus, lai pielāgotos jauno klientu prasībām. Mums bija jāpārtais nedaudz tehnoloģiju, mums bija jāpāriet no lielām partijām uz mazākām partijām. Tas jāradīja kaut kādus mīnusus, teiksim, vai nu, pareizāk pat teikt, kaut kādas nelielas grūtības ar to, ka mums bija jāieliek gan laiks, gan nauda, gan jāpiegatavo cilvēki, gan arī ražošanas plūsma, lai mēs varētu atbilst Eiropas tirgumu. Lai gan uzņēmumā tagad strādā vairāki desmiti Ukrainas kara bēgļu, darbinieku skaits esot pat nedaudz mazāks nekā agrāk ap 150, jo daļa vietējā darba spēka Covida laikā pameta Latviju. Un ieviešot jaunās iekārtas nepieciešams mazāk strādnieku. Apgrozījums ir 3,5 miljonu eiro, kas esot mazāk nekā pirms dažiem gadiem. Bet Hidrolats cer to kāpināt, jo kopš vairākas valsts vairs praktiski nesadarbojas ar Krieviju. Uzņēmumam pieaugusi konkurētspēja. Tirgs ir mainījies līdz ar to, ka viņš netiek, teiksim, ietekmēts no austrumu puses. Tur bija lētāks cenas, lētāks darba spēks, lētāka elektroenerģija. Mums bija diezgan sarežģīti konkurēt sarežģītos produktos. Nu, šobrīd mēs to varam darīt. Tomēr Liepājā ir vairāk citās nozarēs strādājošu uzņēmumu, kas turpina eksportēt uz Krieviju un Baltkrieviju. Šonedēļ publicētajā precizētajā eksportētāja sarakstā ir piemēram tekstilražotāja Lauma Linžerija, Lauma Fabriks, Vova un higiēnas preču ražotājs Aikaton. Ar minēto uzņēmumu vadību TV Kurzemē sazināties neizdevās, nesaņēmām atbildes arī uz aizsūtītajiem e-pastiem. Pašvaldībai nav tādu sodīšanas rīku jeb tāda rāmja, lai mēs tagad pateiktu Liepājā reģistrētiem vai Liepājā strādājošiem komersantiem, ka nedrīkst darīt šito vai nedrīkst darīt šito. Tāpēc nu, tādas sarunas mēs izvedīsim ar tiem, kas ir sarakstā šajā publicētajā un mēģinām saprast apstākļus un skaidrosim situāciju. Ines Ķester, Argots Pakalns, Justs Kurvins, TV Kurzeme.